Bujums mums bija ferma aitu, un tad mēs domājām, kā pievienot to vērtību gaļai uztaisīt. Noturēšanas laikā bojāšanas procesi nekādi nenotiek. Tie ir produkti, daļa no produktiem, ko mēs varam pagatavot. Kolektīvam ir bijušas sekmīgas medības, nomedītas stirnas, salnis, staldbriedis. Tas viss ir savests mednieku mājā, ir veikta pirmapstrāde, ir dzīvnieks izveidināts, ko tālāk ar to darīt. Tas ir lielākais jautājums – dalīt gabalos, dalīt porcijas, vest uz pārstrādi, nodot gaļas uzpircējiem. Patiesībā mums šobrīd ir risinājums. Esam uzņēmumā Bujums. Šodien sarunāšos ar Aleksandru, kurš pastāstīs, ko tad jūs tādu jaunu darat. Zvana mednieks, paziņo, kad ir veiksmīgas bijušas medības, mēs braucam pakaļ kauķermenim, vedam uz šejieni, noturam piemērotā temperatūras režīmā. Tā kā nogatavina. Tieši tā, tieši tā droši to nogatavinam. Un tad pēc mednieka vēlmes viņu varbūt vienkārši atkaulojam un savakumējam un atgriežam viņam, vai no arī pēc viņa vēlmes pārstrādājam produktos, ko viņš izvēlas. Tie var būt pelmeņi, tīteņi, pankūkas, hinkaļi, čebureki, picas un vēl. Konservi? Konservi tuvākajā laikā būs atdzīti arī. Tas nozīmē to, ka medniekam principā tagad nekādu problēmu nav. Iedod gaļu, piedod kauķermeni un Bujums pa visu parūpēsies. Tieši tā, un ar to pašu transportu mēs arī varam atgādāt to preci viņam atpakaļ. Daudz nesenāk šausmīgi dārgi rezultātā? Nē, transports tāds simboliski samaksa par transportu. Tas tīri daļa ērtības mēs to pakalpojumu sniedzam tieši transportu. Bet ja pats mednieks grib ietaupīt, viņš pats arī var vest to kauķermeni. Bet, nu, piemēram, tā temperatūras režīmā un noteikti. Nu, doj, ziemā jau tagad būs vēss laiks, tagad jau ir labāk. Vienkārši. Cik tālu jūs arī uz Latgales? Pa visu Latviju pilnīgi. Pa visu Latviju? Droši, jā. Īstenībā tas vārds ir latviešu vecs vārds. Sens vārds Vidzemes laba manta, tā kā kvalitatīva manta. No Vidzemes? Tas ir, jā, Vidzemes vecs latviešu vārds. Tas nav vienkārši izdomāts to mums. Jūs jau sen strādājat? 10 gadus. Un nodarbojaties tieši ar ko? Ar medijumu pārstrādi nodarbojamies gadus 4-5. Gaļas apstrāde nav nekāda joka lieta, tā kā šī ir atzīta, PVD atzīta gaļas pārstrādes vieta, tad mēs ievērosim visu nosacījumus, liksim galvā cepurītes, es esmu fantastiskā baltā ietērpā un ejam skatīties, kas tur ir iekšā. Šī ir pirmā telpa. Tieši kas tā. Te notiek? Tas nozīmē, ka te atved, ieliek un ko jūs pakarenam, tālāk darat? Pakarenam, nosveram, nosakam svaru, visu piefiksējam arī numuru. Principā sanāk, ka jūs marķējat katru individuālo medījumu, lai nevar sajaukt, jo vislielākais vienmēr ir uztraukums par to, ka tu atved savu šajā gadījumā staldbriedi un tad tu nezini, kas pa otru galu iznāk ārā. Tieši tā, mums arī tas ļoti svarīgi ir, ka piefiksēt un arī jūs saņemat vai produkciju vai gaļu 100 punkti savu. Ļoti stingra uzskaita tam ir. Te ir reāla augsts, ir iestājusies ziema. Kas te notiek? Šī ir telpa, kur tiek noturēti kauķermeņi līdz 15 dienām, 2 grādos no nomedīšanas brīža. Tad tā kā, ja man nav mājās vietas, kur turēt, lai tā gaļa fermentizētos, tad šī tā vieta, kur to var darīt? Tieši tā, pie kontrolēta temperatūras režīma. Vēl pie tam rūpnieciskā režīmā? Jā. Mednieki joprojām īsti nesaprot to noturēšanas jēgu. Parasti ir tā, ka nomedī, tā gaļa vēl praktiski nav sapratusi, ka ir beigta, viņu sadala guļašā, katram somās un aizved mājās. Kāpēc ir svarīgi noturēt gaļu augstumā, piemēram, 15 dienas? Jā, noturēšanas laikā bojāšanas procesi nekādi nenotiek, gaļa paliek maigāka, mīkstāka.
kontrolētā temperatūrā, un tad viņi ir daudz baudāmāka nekā to izdarīt uzreiz pēc medībām, saskaldīt un lietot uzturā. Process turpinās. Mēs ejam tālāk skatīties, ko dara nākamajā telpā. Ejam. Kur mēs esam? Tālāk, kas te notiek? Šis jau tā kā pēc kaut kāda gala procesa izskatās. Šeit pirmajā telpas daļā tiek novilkta āda, ievietota konteineros un notiek atkaulošanas process. Tas nozīmē, šeit tiek īstenots mednieka sapnis par gala produktu. Tieši tā. Jautājums vienmēr ir, kad brauc un nodot gaļu ir par tiem nepārāk veiksmīgajiem šāvieniem. Piemēram, šeit ir kaut kas stipri nejauks noticis. Kā jūs uz to skatāties? Tas viss tiek nogriezts un netiek lietots uzturā. Viņš aiziet vai nu uz trešo vai otro kategoriju. Vai es teikšu, manam sunim vajag paciņa? Nē, neteiksim. Teiksim, pēc PVD normām to nedrīkst darīt. Ok, tas viss aiziet konteinerī un uz pārstrādi. Tieši tā, un utilizēts. Tiek utilizēts kaut kur, tur, jā, kur tam jānotiek. Tieši tā. Labi. Jums nav ierobežojuma attiecībā, tur smuks šāviens, nesmuks šāviens. Viss, kā mednieks ir nomedījis, kā ir, tā var vest uz šejieni un to visu pārstrādāt. To novērtē par pašu šāvienu, jā, mums nav iebildumi, vienkārši ir liela daļa tad aiziet uz utilizāciju. Vienīgais, kad apmācītā persona medību vietā nosaka par vēdra dobumas slimībām un tādā, un viņš par to nes atbildību. Tad mednieku mājā ir jābūt apmācītai personai, kura novērtē medījumu pēc nomedīšanas. Obligāti. Tas tā, kas tur bija jāskatās veselības stāvoklis, uzvedība, jānovērtē un jāpasaka, ka nav novirzis no normas, ja? Tieši tā, obligāti. Nu, tad pirmais mēs izgriežam iekšējās filejas, noņemam priekškājas, izņemam karbonādārā un tad attiecīgi sākam kolot šī galda, lai sadalītu pa kastēm. Ar ko sākās bojums? Bojums mums bija ferma Aitu. Un tad mēs domājām, kā pievienot to vērtību gaļai uztaisīt. Un tad izdomājām pelmiņus ražot. Visi pelmiņiem sākās? Tikai, jā. Tad mēs sākās ar Kalnciem tirdziņu. Tur baigi labā atsauksmes bija par to. Un tad tas turpinājās. Tas vispār bija tāda hobija līmenī vispār sākās. Man nekāda izglītības sakara pārtika nav ne ar ko. Bet ir entuziasms, ideja. Tad vienkārši kaut ko darīt, jā. Forši. Nu, ja tas arī attīstās un paliek labāks. Es jau tā kā labais piemērs beigās, ne? Nu jā, mērķis tāds nebija, bet nu, ja tu kaut ko labi dari un līdz galam, tad sanāk. Nu jā, jo šitādā veidā jau vispār problēma nav. Nu, vienkārši atved vai atbrauc jā. Un savāc un visu. Un tam nav nekādas kosmiskas samaksas, piemēram, transports maksā kaut vai uz Alūksni vai Liepāju 10 eiro maksā. Savāk to kauķermenu un arī atvest tev produktus pa 10 eiro, tu pats tikpat iztērēsi. Pat vairāk. Jā. Un tev nav jāsmērē, nezinu, bagāžnieks vēl kaut kas vienkārši atbrauc tev pakaļ, visu izdara pareizi. Un tu var ar saviem bērniem dot to lietot un esi droši. Draugiem pilnīgi. Droši dāvināt. Jā. Nevis tu kaut kur uztaisi džekam garažā konzervus, tu nezini, kādā temperatūrā viņš noturēja. Ne tās dubultās šūves, neko tu nezini. Viņš pats 100 punkti to nedara. Ja netaisa analīze, tev jātaisa divreiz dienā analīze dubult šūvei. Mums ir iespēja daļa tā, ka te konzervu ceksi blakus, mēs to varam analīzes visu laiku taisīt. Tu vari vērtīgās daļas atsevišķi sagriezt, savakumēt, tu vari pat arī no filejām uztaisīt tartaru, mēs viņu varam ievakumēt, un tev viņš stāv, tu kad gribi viņu lietot, tāpat restorāniem un visu. Jūsu medījums ir atvest uz bujumu, ir nostāvējis, ja vajag līdz 15 dienām, ir apstrādāts, atkaulots, viss ir izdarīts, un tagad produkcija. Jūs rezultātā varat dabūt pankūkas, picas, čebureku no medījuma gaļas. Es nekad neesmu gan ēdus čebureks, jo man tas asociējās ar centrālo staciju un kaķu gaļu, bet šitos te noteikti pamēģināšu. Var uztaisīt kāpostu tīteņus, hamburgeru gaļiņu, ārkārtīgi forši kupāti, pavisam nesen sākti taisīt, protams, pelmeņi, ko es arī pati esmu ēdusi un taisījusi, un ir ļoti garšīgi, kā arī kebabs uz kociņa. Un nākotnē būs medniekiem arī pieejama augstā gaļa burciņā, ko var likt ar kartupeļiem, makaroniem vai vienkārši uz maizītes, tāpat vien ar salātiem. Ar jums runājot, man vienkārši siekals jau ir mutē. Ejam ēst!